Re, viss ēters ir te! Bet līdzīgas noskaņas stīgas ieskanējās arī valsts prezidenta uzrunā. Egils Levits atgādināja arī Latviju dibinot pirms 103 gadiem. Dažādiem cilvēkiem ar dažādiem uzskatiem un plāniem bija jāatrod viena valoda, lai sasniegtu to, kas mūs vieno – Latvijas valsti. Mūs vieno Latvijas valsts. Jā, šis laiks ir nomācošs un nedrošības pilns. Tas rada neiecietību un vedina vilkt robežas starp mēs un viņi. Katram nostiprināties savā personīgajā patiesībā. Tomēr svarīgi ir atcerēties, ka mēs visi varam iekļauties Latvijā, saglabājot savu brīvību, savus atšķirīgos uzskatus un dzīves stāstus. Tas, kas mūs vieno, ir stiprāks par to, kas kādā atsevišķā brīdī tiecas mūs šķirt.